Liepājas autobusu parks jau 4. dienu turpina atcelt reisus. 270 braucieni neizpildīti augustā, bet šodien vien starp Ķekavu un Rīgu atcelti 33. Pasažieri kavē darbu, skolu, plānotas tikšanās. Uzņēmuma skaidrojums vienkārši. Trūkst šoferu, bet autotransporta direkcija gaida no pārvadātāja skaidras atbildes par to, ko darīt tālāk. Turpina Diāna Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Egita ir biļešu kontroliere, kura autobusu pieturā Ķekavā palīdz braucējiem noskaidrot par kārtējo Liepājas autobusu parka atcelto reisu virzienā uz Rīgu. Nu, neapmierināti, nu, protams. Uz darbiem jātiek un visur jātiek, kā tev ir. Visi tā saskaņo un cevišķi no rīta, kad šie te reisi nav. Ar pārvadātāju autobusu reisu atcelšanu, īpaši kopš pagājušās piektdienas, nav mierā ķekavieši. Es mācos Rīgā, tāpēc katru rītu man ir jābrauc ar autobusiem šeit. Es pagājušo gadu ļoti daudz kavēju skolu, tieši dēļ tā, ka atcēlās vairāki pēc kārtas. Pie Rīgas pilsēta, uz kuru nevar aizbraukt, nu, tad tas nav normāli. Auto transporta direkcijai sen jau vajadzēja skatīties, jo viņiem jau visu laiku Liepājas autobusu parkam bija problēmas šoferiem. Liepājas autobusu parkā skaidro, ka tieši šobrīd saslimuši vismaz 30% šoferu. Ar tādu, nu, var teikt, neplanotu, neparedzētu augstiem saslimstības radītājiem, šoferiem. Tie ir dažāda veida saslimstības un jaņem vērā arī šoferu vidējais vecums, karstums un tā tālāk. Atcelta trūks šoferu un slimo, nav kas aizvieto. Vispār šoferu trūks jaunie, taču negrib iet strādāt. Nu, algas un profesija jāliet, taču, nu. Smaga no rītiem jāceļās trijos un naktī divos gulēt jāiet. Pārvadātājs kārtējo reizi soli situāciju ir izsināt. Tiesa, kad un kā skaidrības pagaidām nav. Mēs pašlaik veltām visus resursus, lai gan piesaistīt autobusu šoferus jaunu, gan relokāciju iekšēji veikt un lai nodrošinātu pakalpojumu visus maršrutus. Kopumā augustā Liepājas autobusu parks pierīgā atcēlis vismaz 270 reisus. Autotransporta direkcija iepriekš pat minēja, ka par šādu rīcību varētu pārvadātājiem atņemt arī licenci. Taču pagaidām gaida paskaidrojumus un tālāko rīcības plānu. Piestādīsim viņiem arī sodu sankcijas par to, ko viņi nav izpildījuši. Un, protams, ka ļoti būtiski arī pateikt, ka par neizpildītiem reisiem, protams, ka netiek maksātas dotācijas. Situācija no autotransporta direkcijas, kā es teicu, vērtējumi ir diezgan kritiski, tas tā nav pieņemama rīcība mūsuprāt. Šobrīd pasažieriem vien atliek sekot līdz jaunākajai informācijai par atceltiem autobusu reisiem un apbruņoties ar pacietību, kamēr situācija tiek risināta. Diāna Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.